No 20. aprīļa Latvijā likumīgā spēkā stājās jauns likums, kas paplašina avārijas dienestu darbinieku tiesības kritisko situāciju gadījumā. Tagad avārijas dienestiem ir tiesības izlauzt dzīvokļa durvis, ja tajās nav saimnieku, bet tur konstatēts, piemēram, caurvada pārāvums. Dienesti varēs izlauzt durvis, ja īrnieks atsakās ielaist speciālistu avārijas situācijas novēršanai, no kuras cieš kaimiņi. Komunālā rakstura problēmas daudz dzīvokļu mājās notiek sistemātiski, un avārijas situāciju novēršanas darbi nereti aizkavējas tieši tādēļ, ka iedzīvotāji nespēja nodrošināt brīvu pieeju koplietošanas komunikācijām. Tagad komunālo darbu veicējiem būs tiesības izlauzt durvis, lai iekļūtu avārijas situācijas vietā. Veselības ministrija piedāvā atvieglot epidemioloģiskās drošības pasākumus vakcinētājiem pret COVID-19. Ministrija iesaka atcelt vakcinētājiem COVID-19 testus kolektīvos, kurus tie regulāri jāveic. Tomēr COVID-19 testus aizdomu gadījumā vai pirms medicīniskajām manipulācijām vienalga vajadzēs nodot. Pie potētajiem sociālās aprūpas centru klientiem varēs ierasties apmeklētāji. Viņi varēs doties ārpus iestādes, ievērojot piesardzības pasākumus, kas noteikti sabiedriskajās vietās. Veselības ministrijas piedāvājumi ir paredz, ka vakcinētie kontaktpersonas statusa gadījumā varēs neievarot mājas karantīnu, ja COVID-19 tests ir uzrādījis negatīvu rezultātu. Izņēmumi varēs tikt ieviesti plašākā sabiedrībā, ja būs pietiekami liels vakcinēto skaits. Tad vakcinētie cilvēki varēs masveidā pulcēties dabā, piemēram, sporta, kultūras un izklaides pasākumos. Tāpat vakcinētās personas varēs nedoties uz pašizolāciju pēc ierašanās Latvijā no valstīm ar augstu saslimstību ar COVID-19, ja uzrādīs negatīvu COVID-19 testu. Vakcinētie pakalpojumu sniedzēji varēs arī neizmantot individuālās aizsardzības līdzekļus, sniedzot personalizētus pakalpojumus norobežotā telpā. Izņēmums neatiecas uz ārstniecības iestādēm. Kā ziņo slimību profilaks un kontrolas centrs, pagājušā diennaktī Latvijā tika konstatēti 688 jauni COVID-19 gadījumi, mira 15 cilvēki. Mirušie bija vecuma kategorijās no 30 līdz 89 gadiem. Pirmdien COVID-19 testu nodēva 18,656 cilvēki. Pozitīvu rezultātu daļa sastādīja 3,7%. Šobrīd ar COVID-19 Daugavpilī slimo 306 cilvēki, Daugavpils novadā 91. Kopš pandēmijas sākuma pilsētā reģistrēti 8,550 koronavīrusa gadījumi. Pagājušās brīvdienās tika atklāti 50 jauni inficētie, vakardien vēl 16. Latvijā kopumā atklāti 112,224 inficēšanās gadījumi. 271 Latvijas iedzīvotājs mira. Aizvadītajā nedēļā sākās pirmskolas izglītības iestāžu un skolu pedagogu un darbinieku vakcinēšana pret COVID-19. Daugavpils izglītības iestāžu darbinieki labprāt izmantoja šādu iespēju gan vakcinējoties individuāli, gan rakstot kolektīvos pieteikumus. Iespēja ātrāk atgriezties pie normāla mācību procesa ir viens no svarīgākajiem uzdevumiem, ko pašlaik izvirza gan valdība, gan izglītības iestādes. Tāpēc skolu un bērnu dārzu pedagogi un darbinieki tika iekļauti prioritārajā vakcinēšanās grupā. Kā norādīja Daugavpils izglītības pārvaldē, uz brīdi, kad šāds lēmums bija pieņemts, daudzi pedagogi jau bija pieteikušies vakcīnai portālā Mana vakcīna LV un arī saņēmuši to būdami kādas citas prioritārās grupas pārstāvji. Arī pārējo nozares darbinieku vidū interese par vakcīnām ir samērā liela. No 12. aprīļa individuālā kārtā aktīvi vakcinējās skolas izglītības iestāžu speciālo izglītības iestāžu darbinieki 1. līdz 6. un 12. klašu skolotāji, kā arī tie bērnudārzu un skolu tehniskie darbinieki, kuriem ir tieši saskarsme ar bērniem. Kopumā uz doto brīdi vakcīnas saņemšanai pieteikušies apmēram 30% no skolu pedagogiem. Pirmskolas izglītības iestādēs vērojama nedaudz mazāka aktivitāte, tomēr arī tās regulāri iesniedz informāciju par vakcinēties gribošiem. Sadarbībā ar masveida vakcinācijas centriem ir uzsākta arī kolektīvā vakcinēšana. Tajā skaitā rīkojot izbraukumu vakcinācijas izglītības iestādēs. Uz doto brīdi šādā veidā jau ir vakcinēti 375 skolu un pirmskolas iestāžu darbinieki.
550 kolektīvo pieteikumu iesniedzēji saņems vakcīnu tuvākajā laikā. Es pārslimoju ar Covidu, pārslimoju decembra sākumā, it kā mana antivielas paradīja, ka ir, bet pēc konsultācijas ar ārsti un šeit gribētos pateikties dakteriem, ka viņi izsmēli katram no mums, izstastīja, pastastīja, atbildēja, pārbaudīja. Un es uzskatu, ka tā vienīga iespēja, lai atkal nesaslimt, jo saslimst pat neieteiktu pat saviem ienaidniekiem. Gribētos, lai mēs visi būtu veseli pirmkārt, ne tikai ar Covidu nesaslimt, bet ar pārējām slimībām neaplipināties un neslimot, jo, mīļie kolēgi, tas darbs, kurš mēs veicam internetā, atņem mums ļoti daudz veselības. No 20. aprīļa gan individuālajā, gan kolektīvajā kārtā sāk vakcinēt arī visus pārējos izglītības iestāžu darbiniekus, kas būs izteikuši šādu vēlmi un veicot darba pienākumus ir ciešā saskarē ar izglītojumiem. Tikmēr visu prioritāro grupu pārstāvjus un visus pārējos iedzīvotājus aicina turpināt pieteikties vakcīnas saņemšanai. To var izdarīt aizpildot pieteikumu formu portālā Mana vakcīna LV, zvanot pa tālruni 8989 vai arī griežoties pie ģimenes ārsta vai kādā no vakcinācijas centriem. Vēršam jūsu uzmanību, ka no 19. aprīļa vietne Mana vakcīna LV darbojas atjaunotā režīmā. Tagad šeit var ne tikai pieteikties vakcīnai, bet iedzīvotāji no atvērtajām prioritārajām grupām var izvēlēties arī vakcinācijas vietu un laiku. Šobrīd jaunā vietne strādā testa režīmā, bet pakāpeniski tajā tiks atvērts plašs vakcinācijas iestāžu kalendārs. Iespēja pieteikties vakcīnas saņemšanai konkrētā vietā un laikā pa tālruni 8989 būs pieejama no nākamās nedēļas 26. aprīļa. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa. Siltās sezonas iestāšanās un vairāku ar COVID-19 izplatīšanos saistītu ierobežojumu mīkstināšana mudina daudzas pilsētas iedzīvotājus doties atpūsties svaigā gaisā. Tomēr ne visi seko līdzi ministru kabineta aktuālajām prasībām, kas nosaka, ka ārpus telpām drīkst pulcēties ne vairāk kā 10 cilvēki no ne vairāk kā 2 mājsaimniecībām. Pašvaldības teritorijā šo noteikumu ievērošanu uzrauga pašvaldības policija, kas regulāri patrulē cilvēku pulcēšanās vietas. Īpaša uzmanība tiek pievērsta gan veikaliem un tirdzniecībām, centriem, gan brīvā dabā ierīkotām atpūtas vietām un bērnu rotuļu laukumiem mikrorajonos. Kopumā Daugavpilī komunālās saimniecības pārvalde ir ierīkojusi 19 atpūtas vietas, galvenokārt pie ūdenstilpēm, kur var rīkot pikniku un izmantot ārā grilus. Tās kļūst sevišķi populāras brīvdienās, kad pašvaldības policija veic pastiprinātu uzraudzību. Turklāt speciālisti atgādina, ka arī atpūta mežā var būt tikpat interesanta un patīkama. Latvija ir viena no nedaudzām valstīm, kur mežā izņemot privātīpašumā aizsošās teritorijas ir atļauts nevien brīvi pārvietoties, bet arī kurināt ugunskurus un nakšņot. Protams, to darot pēc sevis ir jāsako un jāievēro ugunsdrošības noteikumi. Pilsētā uzmanība tiek pievērsta arī bērnu laukumiem, kur nereti pulcēs daudz bērnu. Pašvaldības policija lūdz vecākus būt apzinīgiem un izvērtēt bērnu daudzumu pirms ļaut savam bērnam apmeklēt rotaļu laukumu. Nedrīkst aizmirst arī par dezinfekcijas līdzekļu izmantošanu pēc šādu vietu apmeklēšanas. Par aktuālo prasību neievērošanu, kas attiecas gan uz cilvēku pulcēšanos, gan tirdzniecību un pakalpojumu sniegšanu ir paredzēts naudas sods 10 līdz 2000 eiro apmērā fiziskām personām un 140 līdz 5000 eiro apmērā juridiskām personām. Tomēr kārtības sargu galvenais uzdevums šādos gadījumos ir nevis sodīt, bet novērst pārkāpumus. Tāpēc visbiežāk tiek veiktas skaidrojošas pārrunas un tikai rupju pārkāpumu gadījumos tiek piespriesti reāli naudas sodi. Iestājoties siltākam laikam, ja liela uzmanība tiek pievērsta pulcēšanās ierobežojumiem, gan bērnu laukumos, gan atpūtas vietās. Policijai galvenais uzdevums ir cilvēkus brīdināt par ierobežojumu ievērošanu, bet sodīt personas, tas ir galējā situācijā, kad cilvēki vairākās pārkāp dotos ierobežojumus. Pilsētas doma lūdz pilsētas iedzīvotājus ņemt vērā to, ka šobrīd no katra atsevišķa iedzīvotāja ir atkarīgs tas, kādi ierobežojumi būs spēkā tuvākajos pavasara un vasaras mēnešos. Pašvaldība cer, ka vairs nenāksies ieviest tādus stingrus ierobežojumus atpūtē privā dabā, kādi bija spēkā pagājušā gada pavasarī. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa. Vēl viens mācību gads tuvojas beigām.
Lielāko daļu laika audzēkņi pavadīja pie mācību grāmatām attālināti. Tāpēc šogad 9. klasu audzēkņi ir atbrīvoti no centralizēto eksāmenu kārtošanas. Un viņiem, tāpat kā lielākai daļai skolēnu, vasaras brīvlaiks sāksies 1. jūnijā. Tiesa, diagnosticējošas darbus neviens nav atcēlis. Darbu rezultāti neietekmēs vērtējumus pamatizglītības apliecībā, bet tie ļaus novērtēt, kā attālinātās mācības ietekmēja iegūto zināšanu kvalitāti. Jāatzīmē, ka 9. klasnieki, kas studē mazākumu tautību skolu programmā un nevēlas turpināt mācības vidusskolā, beidzot 9. klasi varēs kārtot latviešu valodas eksāmenu. Visu skolu skolēniem, kas plāno iestāties vidusskolā, līdz 30. jūnijam ir jāiesniedz pieteikumi un jāizpilda visi darbi, kas nepieciešami, lai tiktu ieskaitīti konkrētajās pilsētas skolās. Kā viens no obligātajiem nosacījumiem būs nemazāk kā 5 balles matemātikā, latviešu valodā un svešu valodās. Bet, lai iestātos valsts gimnāzijas 10. Klasē vai tehnoloģiju vidusskolā, ar 5 baļu video vairs nebūs gana. Iestāšanās pārbaudes plānos veikt jūnija 1. Divās nedēļās. Tā tiks pieņemti arī dokumenti no nākamajiem 10 klasniekiem. Skolēns tiks informēts par viņu ieskaitīšanu vai atteikumu līdz 16. jūlijam. Pašvaldība turpina ēku energoefektivitātes uzlabošanas programmas īstenošanu. Renovācija tiek plānota, dienas centrā cilvēkiem ar garīgā raksturu traucējumiem, sociālajā un nakts patversmē Šaurā ielā 23, Latgales centrālās bibliotēkas filiālā Jaunbūvē un kultūras namā Forštate. Pat laban ir izsludināts konkurs būvprojekta izstrādēji un autoru uzraudzībai. Projektu realizācijas gaitā plānots veikt visu ēku inženieru komunikāciju kapitālo remontu un izveidot infrastruktūru cilvēkiem ar ierobežotām iespējām.